Par apkuri šajā sezonā būs jāmaksā mazāk. Tā apgalvo vairāku pašvaldību pārstāvji, jo cenas gan šķeldai, gan dabasgāzei ir kritušās. Ziemā cena būs atkarīga no laika apstākļiem, taču lielas svārstības nav prognozētas. Turklāt daļa pakalpojumu sniedzēju kļuvuši neatkarīgāki no Krievijas gāzes, par kurināmo izmantojot šķeldu. Plašāk stāsta Miks Kuncevičs. Apkura sezona vairs nav tālu. Atkarībā no laika apstākļiem to pieslēdz septembra nogalē vai oktobrī. Par to, ka šī sezona varētu būt maciņam draudzīgāk, atzīst vairākas Vidzemes pašvaldības. Pašvaldība pieņems lēmumu un mums cena būs lētāka par 2 eiro uz megavatu stundu, jeb respektīvi 80,10 eiro bez PVN par 1 megavatu stundu. Pagājušajā gadā bija 82 ar kapēkām. Apkuras cenas šorudien Madonā būs mazliet zemākas, protams, nekā viņas bija šinī pavasarī, jo energoresursu cenas, tas, kas bija 22. Gada nogale, mums visiem radīja problēmas. No 1. Oktobra mēs nokritīsim atpakaļ uz cenu, kas bija pirms energo krīzes, tas ir 74,74 eiro par megavatu stundu. Valmierā savukārt siltumenerģijas tarifs no oktobra pieaugs par 2,3%. Par to, ka cenas stabilizēs, stāsta arī pakalpojums sniedzējs Cēsīs Valmierā un Siguldā. Tur atzīst, daudz ko nozīmē arī publiski izskanējusi informācija. Kiņš kalnā gāzes pietiek, un tas tirgu nomierina. Tās viņas, protams, ka nav tajos līmeņos, kādas viņas bija 2 gadus atpakaļ, bet šis, tā teikt, stabilizācija ir notikusi, un lielas krasas pārmaiņas nav gaidāmas, domājams, ka šajā apkuras sezonā. Turklāt daudz pašvaldības kopš kara sākuma spējuši pāriet uz citu kurināmo, lai būtu mazāk atkarība no Krievijas gāzes. Es domāju, ka mēs esam kļuvuši, mēs par to daudz domājuši, un, protams, ka daudz darba ir ielikts tajā, lai mēs atrastu citus dabasgāzes piegādes ķēdes, kas nav Krievijas dabasgāzes, bet kas ir nāk no citiem avotiem. Tas. Kā norāda regulātors, tad Latvija šobrīd vairāk fokusējas uz vietējo šķeldes apkuru. Tomēr ir lielajās pilsētās gāze joprojām ir būtisks kurināmais. Par cenām prognozes liecina, ka viss tomēr ir atkarīgs no laika apstākļiem. Daudz, kas ir atkarīgs no tā, kā izskatīsies klimatiskie apstākļi šajā zimā. Ja uznāks pēkšņs augstums, tad noteikti tās cenas, kas ir piesaistītas biržai, arī būs augstākas. Daži no uzrunātiem iedzīvotājiem atzīst, ka cenu kāpums viņus nebaida. Savukārt citi piebilst, ja cenas mainīsies tik krasi, kā pagājušā gadā, tad var nākties no kaut kā atteikties. Protams, ka nāksies atteikties. Ja kaut kur ja kaut kas jāsamazina vai ietaupītu, tad jau no kaut kā nāksies atteikties. Mazliet satrauc, jā. Jo man ir ar elektrību sildāms, viss tas ir, un grūti man pateikt, jā, bet es jau mēģinu izgrozīties tā, lai iznāktu lētāk. Šobrīd nevairs, tāpēc, ka mūsu māja jau ir granuls iegādājusies par pašreizējām cenām. Regulātors atgādina, ja kurināmā izmaksas ziemā mazinās, tad komersantiem ir pienākums aprēķināt zemākus tarifus. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.